Saskaņā ar radīšanas stāstu. Viens no cilvēka pamatu uzdevumiem ir rūpēties par pasauli, kurā viņš dzīvo. Cilvēka pienākums pret savu mājvietu, mājvietu šī vārda visplašākajā nozīmē, šis pienākums ir vienkāršs un reizē sarežģīts. Vienkārši tajā nozīmē, ka tas ir izteikts vien divos vārdos – kopt un sargāt. Jeb lietojot jauno tulkojumu, kā dzirdējām, sargāt un apstrādāt. Kas patiesībā nozīmē divas it kā savstarpēji izslēdzošas aktivitātes. No vienas puses – saglabāšanu, sargāt. No otras puses – mainīšanu, apstrādāt. Un tas ir sarežģītais šeit. Saprast, ko nozīmē apkārtējo vidi un pasauli sargāt, ko nozīmē to mainīt, cik tālu. Un vai vispār ir iespējams līdzsvars starp vienu un otru. Šī nevienkāršā dualitāte un pretim stāvēšana izpaužas iespējams un pat vēl tiek pastiprināta arī tajā, ko Dievs ļoti konkrēti saka cilvēkam. Ēd no visiem dārza kokiem, bet no labu un ļaunu atzīšanas koka nēd. Jo tai dienā, kad tu no tā ēdīsi, tu mirti un mirsi. Ēst. Nēst, mainīt, saglabāt, apstrādāt, sargāt. Šīs izvēles vienā brīdī sāk šķist pretrunīgas un neloģiskas. Nav viegli noturēt līdzsvaru. Tā ir zināma spriedze, un tas prasa mentālu un emocionālu piepūli katrā dzīves situācijā saprast, kad tad īsti ir. Kā to savulaik formulēja Sālamans, savs laiks dēstīt un savs laiks dēstīto atkal izraut, savs laiks, ko noplēst un savs laiks, ko uzcelt. Un ir ļoti liels kārdinājums vienkāršības labad izvēlēties kādu no galējībām un pieņemt to kā savas dzīves pozīciju. Tas ir tāpat, kā mēs iedomātos bumbiņu, kas ir nolikta piramīdas virsotnē. Tās labilais stāvoklis ilgst tikai īsu brīdi. Gravitācija dara savu, un bumbiņa piezemējas vienā vai otrā pusē. Tad lūk varētu sacīt čūska ēdenes dārzā reprezentē šo kārdinājumu spēku. Šo gravitāciju, ja varbūt pat varētu teikt cilvēka racionalitāti. Vai tiešām Dievs sacīja, no visiem dārza kokiem jūs nedrīkstat ēst? Tāda ir cilvēka daba. Mēs mēdzam šaubīties. Dažkārt mēs neapzināmies un nesaprotam, kas ar mums notiek. Un tad, lai rastu risinājumu šai iekšējai spriedzei, mēs piemeklējam tuvākos racionālos argumentus, lai paskaidrotu vai attaisnotu savas izjūtas un savu rīcību. Nu, mūsos it kā iekšēji kaut kas kāds gravitācijas spēks aizvelk mūs uz vienu vai otru pusi. Taču nav runa šeit par patiesību un loģiku. Galvenais, lai izskatās pēc patiesības un loģikas. Mums ar to bieži vien pilnīgi pietiek, lai izskatās pēc patiesības un loģikas. Un dažkārt tieši šī cilvēka racionalitāte kļūst par viņa iracionalitātes galveno instrumentu un sabiedroto. Piemēram,
Nu, tāds piemērs, lai mēs saprastu. Aptaujas Amerikā liecina, ka visvairāk tieši turīgi un izglītoti cilvēki netic cilvēka negatīvajai ietekmei uz apkārtējo vidi. Un netic ne jau tādēļ, ka viņiem būtu vairāk un precīzāku zināšanu par šo tēmu, jo viņi lūk ir izglītotāki. Nē, viņu ticība joprojām ir iracionāla. Tikai šajā gadījumā, jo izglītotāks cilvēks, jo izmanīgākos veidos viņš spēj savu iracionalitāti argumentēt un attaisnot. Un mēs nonākam ļoti paradoksālā situācijā. Jo gudrāk cilvēki, jo neiedomājamākām lietām viņi tic. Paradoksāli. Nu, ja tā labi padomā, mēs varam ēst no visiem dārza augļiem. Bet par tā koka augļiem, kas dārza vidū, Dievs sacīja, neēdiet no tā, un neaiztieciet to, citādi mirsiet. Un te mēs esam liecinieki tam, kā bumbiņa ir nokritusi vienā pusē. Līdzsvars ir pazaudēts, cilvēks sāk pārspīlēt. Viņš ieņem galēju pozīciju. Un šajā gadījumā pasivitātes virzienā. Ne tikai ēst, pat aiztikt. Pieskarties nav labi. Nedrīkst. Un ir daudz cilvēki, kuri domā, ka tieši tā arī ir Dieva pavēle. No visa distancēties, no visa norobežoties. Viņuprāt, tas ir viss labākais veids, kā īstenot Dieva uzdevumu. Pāvils gan vēlāk vēstulē kolosiešiem šos nodēvēs par miesīgu cilvēku noteikumiem. Neņem, nēd, nepieskaries. Viņš saka, tie lemti iznīcībai un nolietojas. Tas viss ir pēc cilvēku izdomātiem priekšrakstiem un mācībām. Vēlāk Timotejam Pāvils rakstīs vēl skarbāk. Gars saka skaidri, ka vēlākos laikos daži atkritīs no ticības un pievērsīsies maldu gariem un dēmonu mācībām, ko izplatīs liekulīgi meļi, kuru sirdsapziņā iededzināta zīme. Viņi aizlieks precēties, liks atturēties no ēdiena, ko Dievs ir radījis. Taču patiesībā runa ir par līdzsvaru. Un tieši tas ir visgrūtākais. Visdažādākajās dzīves sfērās mēs atradīsim cilvēkus, kuri ir pārliecināti, ka tieši pasivitāte, pēc iespējas neko nedarīt, pēc iespējas neko nemainīt, pēc iespējas visu ignorēt, ka tas ir īstais eksistences veids, kas mums no Dieva pavēlēts. Bet redziet, problēma ir tajā, ka ieņēmis vienu, galēju pozīciju. Cilvēks agri vai vēl tiek kārdināts ar pilnīgi pretējo. Nedrīkst ēst un pieskarties. Kādas muļķības? Drīkst pilnīgi visu, un jo vairāk, jo labāk. Pasivitātes un norobežošanās pretstats diemžēl nav atbildības uzņemšanās. Pasivitātes un norobežošanās pretstats ir neprātīga ārdīšanās, nerēķinoties ar sekām. Tā ir otra galējība. Un arī šajā ziņā ir pietiekam daudz cilvēku, kuri domā, ka tieši tā ir jādara lietas. Tā jāpilda savus uzdevumus. Aktīvi iesaistoties, pārņemot visu savās rokās, kaislīgi cīnoties par savu taisnību, apkarojot un iznīcinot pretējus viedokļus un vislabāk jau preventīvi, to
viņuprāt, nozīmē Dieva pavēle apstrādāt pasauli, kopt pasauli. Tikai visbiežāk šie cilvēki nepamana, ka viņu īstenotā pasaules un citu cilvēku apstrādāšana notiek saskaņā ar viņu pašu ambīcijām. Turklāt pārkāpjot visas iespējamās robežas, sākot ar iekšējām, emocionālām un beidzot ar politiskām un fiziskām. Un tās vairs sen nav tās pārmaiņas, tā pasaules kopšana un apstrādāšana, kādu Dievs gribētu redzēt. Bet kas tad ir pareizais līdzsvars? Ko nozīmē līdzsvarotas rūpes par pasauli? Par Dieva radīto ēdeni, kas mums dota kā mājvieta. Kopt un sargāt šo pasauli. Visu pirms nozīmē rūpēties par to labo, kas jau ir radīts. Un šajā pasaulē ir ļoti daudz kā laba. Jo, kā mēs lasām radīšanas stāstā, Dievs uzlūkoja visu, ko viņš bija darījis un redzi, tas bija ļoti labs. Kopt un sargāt šo pasauli vispirms nozīmē neļaut labajam aiziet postā. Nebūt pasīvam un neļauties iznīcībai. Un, protams, neārdīt arī pašiem. Būt ne tikai izglītotam un gudram, tik gudram, ka var piemānīt sevi, bet būt arī godīgam un drosmīgam, lai vienlaikus norādītu arī uz visu veidu destruktīviem procesiem, gan sevī, gan arī citos. Pamanīt un parādīt to robežu, aiz kuras mana un citu rīcību šajā pasaulē atstāja neatgriezenisku ārdošu ietekmi. Kopt un rūpēties, sargāt to labo, kas jau ir. Tajā pašā laikā mēs arī, es domāju, labi saprotam, ka mūsu vienīgais pozitīvais pienesums būs tāda drosmīga un nesaudzīga kritizēšana un norādīšana uz problēmām, ar to jau pasaules kopšanai un sargāšanai būs par maz. Ir svarīgi nedarīt ļaunu, taču darīt labu ir izšķiroši. Un Pāvilam taisnība. Mīlestība tuvākajam ļauna nedara. Taču vienlaikus viņš arī norāda uz mīlestības aktīvo un pozitīvo saturu. Sirsnību, savstarpēju cieņu, izpalīdzību, solidaritāti, mieru savstarpējās attiecībās. Neļauj ļaunumam sevi uzvarēt, bet uzvari ļaunu ar labu. Un lūk atkal jau cilvēka sarežģītais uzdevums. Kā neļaut ļaunumam sevi uzvarēt, bet uzvarēt pašam, turklāt ar labu? Kā iemācīties nebūt par upuri un kaislauģi? Un vienlaikus, kā uz to tiecoties pašam nekļūt par varmāku vai uzmācīgu glābēju, kurš ar savām pārspīlētajām aktivitātēm tādā vai citādā veidā vienalga nodara pāri citiem? Jā, kā tas ir? Uzvarēt ar labu. Mēs zinām, ko nozīmē zaudēt. Mēs zinām, ko nozīmē ciest. Mēs zinām, ko nozīmē, kad dar pāri.
Tas ir dziļi iegravēts mūsu, kā nesen sacīja kāds pašmāja politiķis, ģimenes vēsturiskajā atmiņā. Gan tautas, gan mūsu individuālā līmenī. Mēs arī labi zinām, ko nozīmē prasmīgi īstenota vardarbība. Jo visbiežāk jau ciešana cēloni šai pasaulē ir tieši cilvēki īstenota vardarbība iepratīm viens otram. Un turklāt, lai sajustu pāri darījumu un ciešanas, tai vardarbībai nav obligāti jābūt fiziskai. Dzīves laikā mēs esam izkopuši un no paaudzes paaudzē nereti nodevuši daudzas un dažādas izsmalcinātas vardarbības metodas. Tādēļ uzvarēt ar labu ir tevai neiespējamā misija. Un tas kā reizi ir. Iekšējā līdzsvara jautājums starp gļēvu vai vienaldzīgi pasīvu attieksmi un destruktīvu aktivitāti. Pareizās līdzsvara proporcijas mēs varam ieraudzīt Jēzu Kristu. Un nevelti Pāvils romiešiem raksta, ka tieši tāds jau arī ir Dieva mērķis – cilvēkus darīt līdzīgus sava dēla tēlam. Līdzsvar proporcijas Jēzū, redzēdams netaisnību pie citiem, viņš nenovērsa skatienu, it kā tas uz viņu neatiektos. Piedzīvodams netaisnību pats pret sevi, viņš neklusēja, it kā tas viņu nesatrauktu. Viņš runāja par netaisnību un ciešanām. Viņš konfrontēja vardarbību. Viņš izgaismoja jebkurus mēģinājumus, kādus nepamatot padarīt par vainīgiem, lai varētu pār viņiem uzurpēties. Viņš izgaismoja jebkādu šādus mēģinājumus. Un vienlaikus viņš darīja visu, lai atvieglotu cilvēku ciešanas. Tos, kam tiek darīts pāri, iedrošinātu, atgrieztu viņiem vērtības un pašcieņas izjūtu. Lūk, līdzsvars. Jēzu. Paldies Dievam arī šādu vēstures, ģimenes vēsturiskajā atmiņā, arī šādu pieredzi mēs saglabājam. Un tā ir pieejama. Varbūt nevienmēr individuālā veidā, bet cilvēces līmenī noteikti. Un ne tikai Kristus personā vien, bet arī to cilvēku veidolā, kas tika darīti aizvien līdzīgāk viņam. Vēsture zina daudzus šādus patiesības lieciniekus. Cilvēkus, kuri nebaidījās atklāt patiesību par sevi un citiem, lai cik nepatīkam un skarba tā būtu, bet kuri vienlaikus arī iemiesoja to patiesību, kur apostols Jānis bija sapratis un piedzīvojis Jēzu, proti, ka Dievs ir mīlestība. Konkrēta, neatlaidīga, aktīva mīlestība. Līdzsvaru sajust un noturēt nav viegli. Par to var runāt, par to var lasīt lekcijas, bet tas ir jāpiedzīvo. Caur lekcijām un runāšanu tas neatnāk. Līdzsvaru sajust un noturēt nav viegli, kā jūs zinat, pat tik vienkāršā nodarbē, kā piemēram mācoties braukt ar velosipēdu. Varētu seminārus noturēt par šo tēmu, varētu diagrammas zīmēt uz tāfeles. Iemācīties braukt ar velosipēdu var tikai tad, ja ir kāda mīloša,
droša roka, kura pietur mazliet velospēdu, kamēr uzsākam braukt. Ja ir kāda mīloša, droša roka, kura pieceļ mūsu kājās un iedrošina, kad esam nokrituši, ja ir šāda klātbūtne, tad mēs esam gatavi mēģināt tik ilgi, kamēr šo līdzsvaru sajūtam. Un sajusts reiz tas paliek uz mūžu. Būt Kristus tūmā, Bībeles lasīšanā, lūkšanā, meditācijā, sakramenta saņemšanā, būt mīlošu un pēc iespējas līdzsvarotu cilvēku tūmā. Tas šķiet ir vienīgais veids, kā apgūt, it kā vienkāršo, bet vienlaikus ļoti sarežģīto mums visiem uzticēto uzdevumu – kopt un sargāt šo pasauli. Āmen.